Universitātes docents Andrejs Mūrnieka kungs, izmaiņas vērtībās postmodernajā kultūrā. Lūdzu. Labdien, ekscelence, cienītās dāmas, godātie kungi. Piedāvāšu jums tādu nelielu kulturoloģisku ieskaitu mūsdienu parādību analīzē, kas varētu kalpot par ietvaru turpmākai sarunai par vērtībām. Diskusijās par cilvēku kā sabiedrības centru nereti tiek aizmirsta patiesība, ka cilvēks nepastāv un nevar pastāvēt viens. Cilvēks nepastāv ārpus sabiedrības, dabas un kultūras. Ar dabu mūs saista mūsu ķermenis, tikai kopā ar citiem, tikai sabiedrībā cilvēks kļūst par cilvēku. Kā zināms, maugļi gadījumi nav iespējami. Taču tas, ar kā starpniecību cilvēks socializējas, tā ir kultūra. Ar kultūru šeit sapratīsim ne tikai mākslu, bet pašākā nozīmē simbolu, vērtību, attieksmu sistēmu, kas ir pamatā tādas vai citas sabiedrības dzīvesveidam. Vai ar to pietiek, lai aprakstītu cilvēku esamību? Jāatzīst, ka nē. Cilvēce nekad nav pieticis ar šo trīs dimensiju ierobežojumiem. Cilvēks alleži ir tiecies pārsniegt savas robežas, meklēt kādu augstāku mērķu savai eksistencē. Taču šie centieni nepadodas verificēšanai, līdz ar to tie atrodas ārpus zinātnes robežām un par tiem visticamāk šeit runāts kāds garīdznieks. Bet paturēsim to prātā. Kā veidojas vērtības un priekšstati? Saskaņā ar Gertu Hofstedu un Luisu mūsu psihi ietekmē vismaz trīs faktori. Tas, kas ir visiem kopīgs, tas, kas raksturo konkrēto sabiedrību un tās kultūru, un visbeidzot cilvēkam ir arī brīvā griba kaut ko izvēlēties, mainīt, radīt no jauna. Mūsdienās tieši individuālais un subjektīvais parasti tiek pārspīlēts, nenovērtējot to, kas cilvēks saista kopienās un kas ir universāls vispār cilvēcisks. Kopīgais ir tas, ka mums visiem ir līdzīgas fiziskās vajadzības. Taču psihologs Maslovs kļūdījās, uzskatot, ka garīgās vajadzības ir tikai kādas vajadzības piramīdu augšgals. Īstenībā visa pasaules vēsture liecina, ka vienmēr, līdztekus fiziskajām vajadzībām, vienmēr cilvēks tiecies apmierināt arī garīgās. Par to liecina tempļi, pieminekļi, megalīti, piramīdas, teātri, rituāli, mūzika un daudz kas cits. Jo visiem cilvēkiem ir līdzīgas eksistenciālās problēmas. Piemēram, cilvēks nāves priekšā. Mūsu vēlēšanās un vienlaikus nespēja pietiekami mīlēt un būt mīlētiem. Visbeidzot, nepieciešami izprast pašiem sevi. Bet būtu jautājums, kas tad ietekmē programmai mūsdienu jaunatni? Parastās atbildes, ka tā ir ģimene, skola, valsts. Plašākā nozīmē sabiedrība ar valsts politiku. Taču mūsdienās ir nācis klāt vēl ceturtais faktors, kas visticamāk nu jau ir kļūst daudz spēcīgāks par pirmajiem trīs. Ja pat ideālajā gadījumā vecāki un skola spēj vienoties par kopīgām prasībām un piedāvājumiem jaunietim, tad tomēr tā nereti ir bezjēdzīga cīņa par skolēnu vērtību orientācijām, jo plašsaziņas līdzekļu un internetu vidu piedāvā sludinu programmē kaut ko pavisam citu. Sociologs von Trompenārs piedāvā šādu kultūras struktūru, tādu kā kārtainu sīpolu. Tā ārējo čaulu veido artefakti un produkti. Taču, lai sabiedrība spētu radīt tos, ir nepieciešamas normas un vērtības, kas vienot sabiedrību, spēles noteikumi. Vēl vairāk, viens no socioloģijas pamatlicējiem, Emils Dirhems savā laikā rakstīja, ka sabiedrība vieno tieši visstingrākie un nepārkāpjamākie aizliegumi. Ja sabiedrība savu tabū sistēmu pazaudē, tad tai draud dezintegrācija. Tā domāja Dirhems. Tad normas, pie kurām varam pieskaitīt ar aizliegumus, ir tas, kā mums būtu jāuzvedas, ko sabiedrība no mums sagaida. Savukārt vērtības ir tas, kā mēs paši gribētu uzvesties. Pareizi raksta Trompenārs ir tad, ja normas balstās uz vērtībām. Nevis otrādi. Taču ļoti interesanti, ka vēl dziļāk par normām un vērtībām viņš kultūrā saskata pamat pieņēmumus par esamību. Tātad pašus vispārīgākos priekšstatus. Ik vienā lielā civilizācijā un kultūrā ir šie paradigmatiskie ietvari. Jeb tādas kā brilles, caur kurām skatīties uz pasauli. Savukārt profesors Andrejs Zubovs kultūras vērtību kodolā, šajā dziļākajā kodolā, saskata vēl trīs dimensijas, ir pakāpes. Pirmkārt,
tie ir paši vispārīgākie priekšstati par pasauli, priekšstati par cilvēku, priekšstati par pasauli nebūt nav pašsaprotami, jo, piemēram, Max Webers iedara kultūras pēc tā, vai pasauli pieņemt uzlūkot par reālu, vai iluzoru, vai pasauli drīkst pārveidot, vai tikai abrīnot un pielūgt. Protams, priekšstati par cilvēku ir ļoti svarīgi, jo tie nosaka, kāda ir cilvēka misija šajā dzīvē un kas viņus sagaida pēc tā. Visbeidzot, kas ir cilvēka un pasaules augstākais mērķis? Šajā augstākajā apelācijas līmenī senatnē, protams, atradās reliģiskās idejas – Dievs, nirvāna un tam līdzīgi. Pat izteikti antireliģiskās sabiedrībās ir kāda augstāka ideja, kas vieno sabiedrību. Padomu sistēmā tāds bija komunisms. Kad es saviem studentiem uzdodu jautājumu, kas viņuprāt šajā augstākās vērtības līmenī ir mūsdienās, kā jūs domājat, kādu atbildi es saņemu? Ļoti vienkārši nauda. Tiešām, varbūt, nauda ir mūsdienu mainīgā sabiedrības dievs. Bet nauda savā ziņā ir garīga lieta. To taču nevar ēst, nevar dzert, pār nesilda. Tā ir tikai mājiņas vērtība. Lūk, fiziskais, sociālais un garīgais ir cieši saistīti. Agrāk tas bija integrēts zināmā vienībā. Mūsdienā šīs dimensijas nereti tiek nošķirtas un cita no citas. Tiek meklēts patvērums vienā no tām, ignorējot pārējās. Piemēram, vieni atzīst tikai fizisku baudi, citi iegrimst mistikas piedāvājumos, ignorējot reālo īstenību. Vēl citi uzskata, ka pat cilvēka dzimums ir tikai sociāla konstrukcija, tātad ignorē fiziski, ģenētiski noteikto. Šie lielie civilizāciju vērtību avoti tradicionāli ir ģimene, valsts, kura parasti balstās konkrēti tautu un reliģiju. Tradīcijas, ko šīs struktūras nodot no paudzes paudzē, tad arī nosaka vērtības. Taču pēdējā gadsimtenī šeit ir notikušas izmaiņas. Pirmkārt, kā atceramies sociālismā, lai gan ģimenes vērtība netika noliektoties, valsts veidošanā princips bija cits. Tātad konkrētā šķiras proletariāta kundzība. Bet augstākajā apelācijas līmenī bija gaidām utopija, zemes paradīze, komunisms. Kas notiek mūsdienās? Mūsdienās, kā raksta Lesters Turos, patērētais kultūras es ir izstums investīciju kultūru mēs. Ģimenes vietā ir atomizēts no savas saknēm atrauts indivīds. Valsts vietā visu regulēs brīvais tirgus, valsts labākā gadījumā pildīs tirgus regulātoru lomu, bet augstākajā apelācijas līmenī, protams, varbūt ne tikai nauda, virtuālā pasaule, virtuālo spēļu veiklība ar saviem draugiem, fermām, putniem, datorspēļu bērniem un tam līdzīgi. Tad jaunais šajā mūsdienu situācijā ir tas, ka līdztekus dabai par būtisku faktoru, ja vidi kļūst tehnika. Kultūras vietā, kurai nav vairs kopīgu kodolu un kopīgu vērtību, ir kultūras elementu kaleidoskops, bet sabiedrības vietā interešu grupas un subkultūras. Visā šajās tendencijas var izšķirt šādas idejas, ja ticējums. Galvenais kļūst individuālā pašrealizācija, pašizpausme, labsajūta un bauda. Ticība, ka brīvais tirgus atrisinās visas problēmas. Un tāpēc ir jāsamēzina valsts, tautas, ģimenes, baznīcas ietekme, kas ar saviem aizriedējumiem var kavēt, netraucēt, patērēt un baudīt. Nākošais vajadzība dažādība, jo tas taču nodrošina daudzveidīgus pakalpojumus un to piegādi. Pat reliģijā cilvēks kļūst par patērētāju, nevis kādu augstāku ideālu īstenotāju. Reliģija kļūst par savdabīgu izklaides veidu. Katrs var tagad veidot savu reliģisko zupu, jeb savu virumu, tā teikt, paņemot no dažādām reliģijām tas, kas labāk patīk un garšo. Lūk, tātad arī reliģija kļūst par tādu kā izklaidu. Un visbeidzot, mainīgā identitāte. Mainīgums ir visā sākot ar darba vietu, beidzot ar dzimumu. Cik tālu varētu šādi pārveidojumi turpināties? Savā laikā padomju sistēmā vai plašāk, teiksim, tehnokrātismā tika mēģināts izmainīt apkārtējo dabu. Mūsdienās notiek līdzīgi eksperimenti. Šoreiz mērķis izmainīt pašu cilvēku,
pasludinot, piemēram, dzimumu atšķirību par šķēsli dzimumu līdztiesībai, cilvēkam tiek iepotēta ideja, ka viņš var būt kungs ne tikai par apkārtējo dabu, bet arī par savu dabisko dzimumu piederību un to patvaļīgi mainīt. Tehnokrātiskie mēģinājumi pilnībā izmainīt dabu, pagriezt upes, izcirst mežus, mēs zinām, noveduši cilvēks pie resursu un ekoloģiskās krīzes. Varam tikai minēt, cik postoši seks varētu būt neapdomīgiem eksperimentiem ar cilvēku pašu, viņas piederību, kaut vai viņa piederības izjūtu konkrētam dzimumam. Postmodernismu būtību Leo Tārs raksturo kā atteikšanos no pasauli izskaidrojušiem, moralizējušiem stāstiem, tos dekonstruējot. Postmodernistiem šķiet, ka viņi cīnās pret totalitāti, aktivējot atšķirīgo, agrāk neievēroto. Taču pārspīlējot mazākumu tiesības, drīz vien sliktākā vai pat apdraudētākā stāvokļa izrādās majoritāte, vairākums. Tīri labi ir iespējams piesaistīt līdzekļus cietumnieku aizsardzībai no dažādiem struktūra fondiem, bet vai kāds struktūra fonds piedāvās Latvijai palīdzību vairākumam, parastajām, normālajām ģimenēm, kas neko nav noziegušās. Cits postmodernisms Richards Rortijs raksturo pašu cilvēku kā nejaušību savijumu. Brīvība tiek traktēta kā nejaušību spēle, nevis kā kustība jau iepriekš eksistējoša patiesības virzienā. Patiesību ierobežojot brīvību. Postmodernisms netic patiesības iespējamībai, jo katram taču esot sava patiesība. Ja tā, tad viss ir relatīvs. No tā, ka nevienam patiešām nav monopola uz absolūto patiesību, tiek izdarīts secinājums, ka patiesības nav un nevar būt. Līdz ar to nav nekādas noteiktības, nav nekāda balsta vērtībā. Patiesība šķietami mūs ierobežo, domā postmodernisti. Bet vai mums vispār izvēles brīvība? Lai būtu brīvība, lai kāds kaut ko varētu izvēlēties, tam vispirms ir jāpastāv. Tātad esamība ir pirms brīvības. Tikai tad, ja kāds vispār ir, tas var būt brīvs. Taču, ja kāds ir, tad tam ir kaut kāda struktūra, kaut kādas robežas, kurās viņš pastāv. Tad absolūts brīvības nav. Bet ir divi brīvības paveidi, var teikt, pozitīvais un negatīvais. Brīvība kā virziens kaut ko īstenot, kā izvēles iespējas kaut ko izdarīt, piemēram, iemācīties svešvalodu. Tas paver lielāku brīvību, lielākas iespējas, piemēram, ceļot. Otrajā gadījumā brīvība ir kā atbrīvošanās no kaut kā kavējoša, neaktuāla. Nu, piemēram, brīvība izvēle nemācīties svešvalodas. Bet šī brīvība, kas tiek iztenota šobrīd un tagad, paralizē iespēju tālāk kaut ko attīstīt un sasniegt. Īstenībā, izvēloties kaut ko nedarīt, cilvēks ierobežo savu brīvību nākotnē. Pareizi īstenot brīvība noved pie savu iespēju paplašināšanas, nepareizi saprast un īstenot pie sašaurināšanās. Atreistoties no tradicionālajām struktūrām, ģimenes, skolas, tikumības, jaunietis tomēr nereti iestieg vai no atkarīgās, vai subkultūrās, vai kriminālās grupās. Atreistoties no jebkurām saistībām, cilvēks kļūst par konformistu un kosmopolītu, bez savām saknēm, bez dzimtenes. Ir jautājums, vai šāds cilvēks nopietni iestāsies par savu valsti, aizstāvēs to. Un lūk, nāk lielais ģeopolitiskais izaicinājums, par ko mēs daudz runājam, un tas liek pārskatīt postmodernu un galēju liberālo pieeju vērtībām. Kosmopolitiski patērētie drīz diez vai būs pietiekami un pašaizlīdzīgi savas dzimtenes aizstāvi. Šajā situācijā, kad ir šī izvēle vai ir šī iespējamība, kad cilvēkiem nāksies aizstāvēt savu dzimteni, iespējams, ar ieročiem rokām, pat dziedot savu dzīvību, šajā situācijā gribot, negribot, jāatgriež pie tradicionālajām vērtībām. Un tās ir. Atjaunot cieņu pret cilvēku, tai skaitā cilvēku dzīvību, atjaunot cieņu pret ģimeni, valsti un dabu. Es gribētu teikt tā, lai sabiedrība attīstītos un virzētos uz priekšu, nepieciešams stabila, kaut kāda ass, stabils pamatvērtības. Līdzīgi kā ritenim, lai tas kustētos uz priekšu, ir vajadzīgs nekustīga ass, ap ko ritenis griež, un tad notiek šī kustība uz priekšu. Šī ass ir tradicionālie tikumi, kuri starp citu parasti veidojas kopā.
Līdzīgi ir ar netikumiem, arī tie parasti turās kopā. Neusticība laulātēm vai meli mazās lietās met šau bērnu par cilvēku, viņu spēju būt uzticīgam savai valstī, atbildīgi un vispār. Tālu nav jāmeklē, piemērs Amerikas Savienoto valstu vēsturē. Clinton kungs pazaudēja savu amatu pavisam vienkārši triviālas situācijas dēļ, neusticības un meliem it kā nelielā lietā. Un otrādi. Patiesīgums, uzticamība, mīlestība, nesautība, savaldība, pašdisciplīna ir vērtības, kas palīdz ikvienā jomā, sākot ar attiecībām ģimenē un beidzot ar atbildību par savu valsti. Lai tas tā būtu, lai Latvija neizmirtu, lai ģimenes augtu un plauktu, protams, ir nepieciešami ļoti praktiski soļi, tai skaitā likumdošanā, kurus es esmu uzskaitījis, jūs tēzēs varat izlasīt. Varbūt šeit neatkārtošos, bet teikšu tikai, ka tie skar vismaz trīs dimensijas. Pirmkārt, iepriekšējā saimā iesaistīta diskusija par likumu, kas būtu par ģimeni, kurā būtu apvienotas visas tās lietas, kas jau ir dažādos citos likumos, un kas pavērt iespēju vai liktu valdībai finansiāli atbalstīt ģimenes. Tai skaitā atvieglojumus ģimenēm ar bērniem, tai skaitā pirmā mājokļa iegādes programmu ģimenēm, kur kritērijas varētu būt noslēgt laulība vai bērnu piedzimšana, atbalsts vientuļām mātēm un tā tālāk. Otra lieta, protams, ir jau tikko minētajā lieliskajā referātā, vērtību izglītības skolās, vienalga kā to nosaukt, tad ētika sarunas par dzīves jēgu, par laulību, starp citu pašreizējā izglītības saturā, pamatizglītības standartā, ja mēs izskatām visu, tad tikai vienā vietā ir pieminēta laulība un tā pati mantojuma sakarā. Domāju, šī dimensija tiešām ir jāpadziļina. Tāpat vispār cilvēciskās vērtības, tāpat cieņa pret Latvijas valsts, latviešu valodu un kultūru. Un visbeidzot, tas viss tomēr neko nedos, ja nebūs būtisks un radikāls izmaiņas publiskajā vidē. Ja? Tad ģimenē draudzība publiskā vide, televīzija, radio, konkursi par dzīves vērtībām, sacensības, šovi, kur būtu iesaistīti ģimenes, mazāk vardarbības, mazāk pornogrāfijas, mazāk lētuma, valsts pasūtījums plašsaziņas līdzekļiem ir instruments, kā to varētu veidot. Un, protams, arī varbūt interneta vide, tad atraktīvi veidi, kā jaunieši uzrunāt par vērtībām tajās platformās, portālos un visos citos modernajos komunikācijas līdzekļos un avotos, ko mēs pazīstam. Tas īsumā būtu viss. Paldies par uzmanību.